Kaut arī Latvija Eiropā var lepoties ar otro lielāko atjaunojamās enerģijas īpatsvaru aiz Zviedrijas, aizvien nozīmīga tās daļa ir atkarīga no Krievijas dabasgāzes. Kaut līdz šim ar gāzes piegādēm problēmas nav bijušas, pašreizējā ģeopolitiskā situācija liek uzdot jautājumu, vai šo kurināmo nevajadzētu aizstāt ar lielāku vietējo energoresursu izmantošanu. Atšķirībā no citām Eiropas valstīm Latvijai ar to gan nav veicies. Tema turpina Kārlis Roķis. Pirms diviem gadiem eksploatācijā nodotās uzņēmuma Fortum Jelgava biomasas koģenerācijas stacija šobrīd ir lielākā šāda tipa enerģijas ražotne Latvijā. Tajā iespējams ražot gan siltumu, gan elektrību visas Jelgavas patēriņa nodrošināšanai. Lai arī kā papildu kurināmais dažkārt tiek izmantota dabas gāze, vairums tās klientu samaksātās naudas paliek Latvijā, jo galvenais kurināmais šķelda tiek pirkt no pašu māju uzņēmējiem. Eksperti ir pārliecināti, ka vietējos energoresursus īpaši elektrības ražošanā nepieciešams izmantot vairāk. Šobrīd gan tam nepieciešams valsts atbalsts. Eiropā un arī Latvijā šobrīd elektroenerģijas varumtirdzniecības cenas ir ļoti, ļoti zemas. Ja ir kaut kā 30 eiro, 40 eiro, 50. Viņas ir nedaudz par zemu, vai teikt krietni par zemu, lai uz šādiem tirgus cenām varētu būvēt jaunas stacijas. Par atbalstu es gribētu teikt, ka viņam ir jābūt, bet viņam ir jābūt samērīgākam krietni, teiksim, nekā viņš ir bijis līdz šim, un viņam ir jābūt mērķtiecīgam. Līdzinējā valsts atbalsta schēma, kas nodrošināta caur obligātā iepirkuma komponente, saņēmusi daudz kritikas, īpaši no rūpniecības uzņēmumiem, kuru produktu pašizmaksā elektrības maksājumiem nereti ir izšķiroša nozīme. Arī ekonomikas ministrijā norāda, ka dažkārt atrast trauslo balansu starp lielāku pašmāju energoresursu izmantošanu un mērķi veicināt rūpniecības attīstību ir ārkārtīgi grūti. Eksperti pašreizajā ģeopolitiskajā situācijā uz to gan raugās ar bažām. Mēs esam uz ļoti, ļoti bīstama ceļa. Tas ir tiešām pats pamats, kad aizmirstot, kas ir svarīgākie uzdevumi, mēs koncentrējamies tikai uz šodienas vai pat vakardienas labumiem. Domāju, ka ar tādu domāšanas veidu ir ļoti grūti izstrādāt stratēģiju. Un bez šaubām, lai to izdarītu, ir vajadzīga arī, zinām, politiska drosme, kas nav vienkārši jautājums. Tas, protams, ir Latvija nav izņēmums, nav kaut kāds unikāls gadījums visā Eiropā, bet nu, tomēr mūsu atpalicība daudzos gadījumos ir diezgan uzkrītoša. Mums īstermiņā ļoti labu alternatīvu un risinājumu droši vien, ka nav. Mēs sen esam piedzīvojuši to, kad mums ir kādi brīži jāpavada tumsā un ka mums nav elektroenerģijas piegādes. Droši tādu brīdi sagaidījuši, mēs sāktu rīkoties krietni steidzīgāk. Kļūdas līdzinējos atbalsta mehānismos atzīst arī ekonomikas ministrijā, kura jau drīzumā sola jaunu atbalstu sistēmu. Šis ir rezultāts ilgtermiņa īstenotai valsts politikai, ka mēs esam pieredinājuši visus, kā piemēram atjaunojumu energoresursus, ja iespējami tikai ar valsts atbalstu. Tā tas nav. Ir iespējas arī to darīt ar daudz mazāku valsts atbalstu, vai ļoti retos gadījumos, bet jau tādi gadījumi parādās arī bez atbalsta. Ekonomikas ministrijā norāda, ka šobrīd veikt strauju pārēju no gāzes izmantošanas uz atjaunojamo resursu pielietošanu Latvijā nav īsti iespējams. Pirmkārt, nav atmaksājušās pēdējos gados būvētās gāzes koģenerācijas stacijas, un otrkārt, straujāka pārēja uz atjaunojamo resursu izmantošanu nozīmē daudz lielākus, piemēram, patērētāja elektrības maksājumus. Labā ziņa gan ir tā, ka pēdējo gadu laikā lētākas kļuvušas pašas atjaunojamo resursu izmantošanas tehnoloģijas. Tas varētu nozīmēt arī mazāku nepieciešamo valsts atbalstu. Un tieši lētākās enerģijas cenas faktors būs būtiskākais nākamā perioda atbalstam atjaunojamās enerģijas resursu izmantotājiem. Jauno atjaunojamo energoresursu atbalsta sistēma tiek solīta jau pēc diviem gadiem. Kamēr tās nav centienos noturēt nemainīgu obligātā iepirkumu komponenti, jaunas kvotas potenciālajiem enerģijas ražotājiem netiek izsniegtas. Tāpat ieviesis nodoklis subsidētās enerģijas ražotājiem. Šie faktori gan likuši mainīt domas par šo biznesu daudziem uzņēmējiem. No izsniegtajiem 500 licencēm jaunu staciju būvniecībai šobrīd anulēta jau puse. Kārlis Roķis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.